daļa jau ir lasējuši šāda grāmata, tātad digitālo neaizmirstulīšu lauks. Bet kāpēc mums tā ir ļoti tāda interesanta? Tāpēc, ka mums ir ļoti labi pazīstami autori, kas raksta sarakstījuši šo grāmatu. Un šī autore ir šodien arī pie mums ciemos. Un tā ir mūsējā meitene. Tā nav kaut kur sveša, bet tāpat ir mūsējā, kas ir savā laikā tāpat kā jūs visas ir lasījusi pie mums. Un ir mūsējā, mēs vienkārši varam pateikt. Mūsu lasītāji, mūsu pilsētas meitene mācīsies tādās Ogas ģimnāzijā un arī rakstījusi jau ļoti, ļoti sen. Un tā ir Elena Landara. Es viņu vienalga saucu pa Lienu, es viņu pierast pa Lienu saucu, un es viņu saucu, protams, pa Lienu. Nu, bet tā ir Elena. Tas ir tāds pseidonīms. Nu, pirms mēs sākam runāt, man vispirms gribās viņai paprasīt, kāpēc Elena? Kāpēc Elena tieši? Kāpēc Elena? Mēs varbūt varam sēdēt, tā varbūt būs tā ērtāk viņai, ja? Kā tu ir ērtāk? Kāpēc es esmu pašā pseidonīmi? Jā, kāpēc pseidonīmi? Būtībā Elena, jā, tas ir apsvērums no manu vārdu. Jā, tas varētu būt Landara. Landara ir tā, ka šo vārdu es ar cilvēku atļauju aizņēmos no vienas pašizdomātas valodas. Un tas šis vārds nozīmē debesis. Es jau tevi zinu, bet pārējie nezinu. Kā tu vispār nonāci līdz rakstīšanai? Kāds pats sākums ir? Pats sākums laikam bija, kad es biju pavisam mazs ķipars, 2-3 gadi. Man mācīja lasīt dzējoļus, un skaitīja man priekšā dzējoļus arī un palīdzēja mums iegaumēt no galvas. Un tad pastaigu laikā, tepat pa Ogri, pa kalniem, bija tāds gadījums, ka es nedaudz pārkrāzēju kādu 4-rindīti, 2 rindiņas aizņēmos no oriģinālā dzējoļa, 2 pieliku pati ar atskaņām. Un tad tas viss kaut kā sākās, es sāku rakstīt dzēju, protams, ne 2-3 gadu vecumā, bet vidusskolā es sāku rakstīt dzēju aktīvi. Un tad jau nāca idejas garstāstiem, romāniem, un tad sāku pierakstīt riktos. Bet ko tad tur vienmēr bija tā dators, un parasti kaut ko tur sēdēja, kaut ko tur būrās, un kaut ko darbojās, pastāst pāriem, ko tu tur darīji? Es rakstīju. Es tagad no mājās nebija pašai datoram, man dators parādījās šķiet pirmais, kad man bija 17 vai 18. Vienkārši nebija vajadzīgs. Nu, bet tie bija arī citi gadi. Tie bija arī citi, tas bija cits laiks, kad vēl tā tehnoloģija nebija tik ļoti izplatīta katrā mājā pa datoram. Un rakstīt tad es vēl kladēs mājās, bet no kladēm pēc tam nācu uz bibliotēku un pārrakstīju datorā, un tagad ir cits formas, kuros es tā kā apļodoju. Un kas tas ir par formu? Karneola. Karneola, kas raksta, tad mēģiniet atcerēties. Jā, es varu arī iedot adresi, tas ir, nav sarežģīti atcerēties, karneola.lv, un tas ir jauno rakstnieku forums, mēs pieņemam jau kādu vecumu cilvēkus. Tur var izlikt darbus, un citi jūsu vecuma apmēram arī rakstnieki jūs vērtē un kritizē, bet tā ļoti konstruktīvi, palīdzot attīstīties. Bez karneolas es nebūtu izdevusi šo grāmatu, panākas, ka man izdevu šo grāmatu, jo man ļoti daudz patīk. Nu, bet kā tu nonāci tālāk, tu pabeidzi vidusskolu, kā tu nonāci līdz domai mācīties tieši Japāņu valodu? Vidusskolā es biju ārkārtīgi aizrāvusies ar Japāņu kultūru. Ne tik ļoti kā tagad, jo tagad man vispār ikdienā praktiski tikai Āzijas kultūra un cits eksistē ļoti minimāli. Skatījos daudz filmas, daudz seriālus, klausījos Japāņu mūziku. Kā tev radās ideja par šo grāmatu? Ideja laikam radās, ja es pareizi atceros, 2007. gadā sāku rakstīt pilnīgi no nulles un radās pirmā aina, kad galvenā varone
galvenā varone dodas uz darbu. Un tajā vakarā, kad es sāku rakstīt to Aņu svētkai gulēt, un es nosapņoju to, ka otrs galvenais varonis grāmatā lido gaisā ar dēli starp mašīnām, kas arī lido pilnīgi futuristisks, fantastisks sapnis. Un es to pierakstīju un sapratu, jā, man tas ir jāizmanto kaut ko. Un tā arī pamazām tā ideja apauga ar miesu. Kāds, kurš nav lasījis, no jums, es noteikti ieteiktu izlasīt šo grāmatu. Jo grāmatā nav tā darbība tik ļoti strauji neattīstās. Man patīk ļoti pati valoda izteicieni. Es pat dažus izteicienus lasīju, es skaļi smējos, labi neteikšu, kurus paši izlasiet. Tad tādi interesanti, tādi sulīgi izteicieni, kas katram liks sāk vienam pašam vienatnē skaļi smieties. Nu, un kā tu veidoji, kas tev palīdzēja attīstīt šo valodu? Jo nav jau tā, ka uzreiz tu piesēdies, ja kurš piesēdies un uzraksti uzreiz, un tev viss tik ļoti jauki iet un likt uz priekšu. Kas tev palīdzēja veidot to valodas izteiksmi? Pieminēju iepriekš Formas Karnelu, un tie ir man tagad kļuvuši par labākiem draugiem. Mēs apmainamies ar stāstiem, viens otru kritizējam, viens otram palīdzam attīstīties. Un tie ir tie cilvēki, kas man norāda uz stila kļūdām. Tad, protams, noteikti arī tas, kādu literatūru es sāku lasīt. Tas arī tas izveido manu valodas to bāzi, vārdu krājumu. Nu, kādu literatūru tev patīk tieši? Visvairāk laikam jau fantāzija un fantastika, kas tagad ir kādreiz populāri kļuvusi. Bet es nesmādēju arī citas grāmatas, teiksim, viena no mīļākajām man ir Umberto Eco Foucaults vārsts. Tā ir, tā grāmata. Bet no fantāzijas un fantastikas mīļākais autors ir Nils Gaimanis. Bet kā tev tapa vispār, kā tu tiki? Labi, tev tā video sākās jau 2007. gadā ideja. Tu sāki rakstīt, dažas nodaļas. Jau tiki šai grāmatai. Bet kā tu nonāci līdz šai mazliet zilajai grāmatiņai? Nonācis līdz tai ar pacietību, sēdēšanu un taustiņu klobināšanu, citādāk nekādīgi nevar. Kaut kur apmēram 2008. gadā es piedalījos tādā pasākumā kā Nacionālais rakstīšanas mēnesis, jeb NaNoWriMo. Un tas ir tā, ka mēneša laikā, novembrī, jāuzraksta 50,000 vārdu. Un tad šajā laikā es arī pabeidzu līdz galam to digitālo neaizmirstīšu lauku. Kā tu nonāci līdz tam, ka tev šī grāmata piedzīvoja to izdošanu? Man draudzene piedalījās konkursā Zvaigznes jauno autoru. Un tad, kad Laura iesniedza Kūta dziesmu, tad es domāju, ka varbūt arī ir vērts piedalīties, bet īsti nekā nebija, ko es uzdrošinātos iesniegt. Un tad nākamajā konkursā piedalījos ar šo, un tad žūrija atzina par labu esam un izdara. Nu jā. Tev turpinājums būs? Jā, turpinājums ir, un turpinājums pamazām top, tikai pagaidām es vēl nevēlētos dot nevienam lasīt, jo tas ir, tiešām tā, tad, kad romāns ir tapšanas stadijā, tad tur ir tāds hauss reizēm. Mazākiem? Top pamazām arī darbs pavisam, ne pavisam mazākiem, bet, teiksim, 2., 4., 5. varbūt lasīt, tad tiem būs arī. Tu lasi, tu raksti, bet kas ir vēl tāds? Tas ir pavisam citādāks, kas nav saistīts. Viens no lielākajiem, laikam, ir mūzika. Es spēlēju gitāru. Mēdz uzstāties, es esmu vienā grupā. Ar viņiem mēdz uzstāties pa laikam koncertos. Tas ir tāds viss lielākais, ja neskaidrs, viņi nav saistībā ar lasīšanu un rakstīšanu. Un mēs Lienai teiksim paldies, par cik viņai daudz ir jāraksta, lai labāk smadzenes strādā. Aplaudies.